Krievijas medijos regulāri tiek nepatiesi apgalvots, ka Latvijas iekļaušana Padomju Savienībā bija brīvprātīga Latvijas tautas gribas izpausme. Patiesībā Latvijas aneksija bija ilgstošas PSRS agresijas un ultimātu rezultāts, kam ar Latvijas tautas gribu nebija nekāda sakara. 1939. gada 23. augustā PSRS un Vācija parakstīja savstarpējās neuzbrukšanas līgumu, ko dēvē par Molotova-Ribbentropa paktu. Tā slepenais papildu protokols paredzēja Latvijas nonākšanu PSRS interešu sfērā. 1. septembrī ar Vācijas uzbrukumu Polijai sākās Otrais pasaules karš, bet 17. septembrī Polijā iebruka arī Padomju Savienība. Septembra beigās Baltijas valstis saņēma PSRS ultimātu par sarkanās armijas karabāzu izvietošanu to teritorijā. Īsā laika posmā Latvijā izvietoja padomju karaspēku, kas skaitliski bija tikpat liels kā Latvijas armija. 1940. gada jūnija sākumā PSRS uzsāka Baltijas valstu jūras un gaisa blokādi. Naktī uz 15. jūniju sarkanās armijas vienības uzbruka 2 Latvijas robežpunktiem. Nākamajā dienā PSRS ārlietu ministrs Molotovs Latvijas sūtnim pieprasīja Latvijas valdības atkāpšanos un jaunas Padomju Savienībai draudzīgas valdības sastādīšanu, kā arī papildus neierobežotu PSRS karaspēka daudzumu ielaišanu Latvijā. Dienu iepriekš sarkanā armija bija okupējusi Lietuvu, tāpēc zuda pat teorētiskas pretošanās iespējas un Latvijas valdība pieņēma šo PSRS ultimātu. 17. jūnijā valstī ienāca sarkanās armijas vienības, pārņemot savā kontrolē visus strateģiskos objektus. Rīgā ieradās Padomju Savienības emisārs Višinskis. Varu Latvijā pārņēma PSRS marionešu valdība Augusta Kirhenšteina vadībā. Šī valdība sarīkoja nedemokrātiskas tautas saeimas vēlēšanas, kurās piedalīties ļāva tikai vienam sarakstam. Tautas saeima savā pirmajā sēdē pasludināja padomju varas izveidošanu Latvijā un lūdza PSRS uzņemt Latviju savā sastāvā. 5. augustā Padomju Savienība to arī izdarīja. Vairākas valstis, tostarp ASV, atteicās atzīt Latvijas inkorporāciju Padomju Savienībā. Pēckara gados Latvijas sūtniecības Lielbritānijā un ASV trimdas apstākļos saglabāja Latvijas stāvokli de jure. Tautas saeimas vēlēšanas un tās izteiktā vēlme pēc Latvijas iekļaušanas Padomju Savienības sastāvā bija nedemokrātiskas un antikonstitucionālas. Tā bija PSRS agresijas maskēšana, kas tika izdarīta ar sarkanās armijas un padomju emisāra Višinska sastādītās valdības rokām. Социалистической республикой.